nevarat iedomāties. Sākumā paņēmām ripas, kā jau parasti. Tā noblēzām. Tad satikt to smuko meiteni. Jā, zinu. Jā. Tad viņam piedāvā, negribu palikt pie manis pa nakti. Nu es tā, nu nē, šoreiz nē. Nu citreiz, jo zin kā, jo balīt jau vēl tikai sākās. Tad aizlaidām klubu. Tā dejojām, tā balējāmies. Visi skatījās. Mēs tā paši brīnījāmies. Nespatām sākumā, bet tad sapratām. Nu ir jau arī visu ko skatīties. Nevar iedomāties, cik labi. Ap četriem kā bišku saguru, domāju, jāpaņem pauzu. Un jā, paņēmu pauzīti, domāju, ir jau visais laiks braukt mājās, kamēr jautri. Lai nebūtu pēc tam baigais aplauzēts. Nākošais noteikti braukšu tev līdzi.